Nezinu, kā ir pie jums, bet pie manis šobrīd visur mētājas mirušas lapsenes. Kādu dzīvu gan arī vēl šur un tur var atrast, bet vispār rudens ir laiks, kad darba lapsenes dodas mūžīgajā miegā. Bet lapsenes nav šī stāsta galvenās varonis. Tas gods pienākas šim kustonim, ko atradu uz grīdas. Varbūt liekas mazliet neveikls, bet uzreiz jau pēc izskata var pateikt, ka šis ir kāpurs. Kam? Ziedmušai. Un te sāks interesantā daļa. Izrādās, ka liela daļa volucella ģints ziedmušu kāpuru dzīvo lapseņu pūžņos vai kameņu ligzdās, kur tie barojas ar dažādiem organiskajiem atkritumiem. Tajā skaitā arī mirušiem kukaiņiem. Bet ir sugas, kuru kāpuri mielojas arī ar dzīviem lapseņu kāpuriem un kūniņām. Bet ko tad šis kāpurs darīja uz grīdas? Tieši tagad šim bumbulītim ir laiks iekūņoties, lai pārziemotu un pavasarī uzsāktu dzīvi kā lidonim ar 2 spārniem. Tātad šis mazais ceļotājs bija devies meklēt piemērotu ziemošanas vietu.